saldus meduspiliens Kurzemē. Te to brīnišķīgs kārums konfektes gotiņa. Pirmajos gados gotiņas ražoja pavisam nelielos daudzumos, tikai Latvijas vajadzībām. Sākotnēji gotiņas vārīja divi cilvēki parastajā katlā uz malkas apkuris plīts. Lai konfekšu masa nepiedegtu, tā bija rūpīgi jāmaisa, atceros savu bērnību, ka mājās pati vārīja gotiņas, sabojājot mammas vislabākos katlus, stāstot smej Dzintra Rutkovska, nu jau ilgadēja uzņēmuma darbiniece. Dzintra stāsta, ka agrāk bijis tā, vienā dienā sagatavoja gotiņu masu, otrā dienā grieza un tina konfektes. Tad gotiņu gatavošana ritēja daudz lēnāk, jo nebija tik modernas tehnikas, bet tagad viss process notiek vienas dienas laikā. Toreiz jau mēs paši nevarējām izvēlēties, kam ražot un kam nē. Arī gotiņu recepte bija stingri jāievēro, paši uz savu galvu nedrīkstējām neko mainīt, stāsta Dzintra. Tomēr arī tajos laikos gotiņu no gotiņas esot bijis viegli atšķirt. Kā zināms, ēdiens, kas pagatavots pēc vienas un tās pašas receptes, divu saimnieču izpildījumā var garšot atšķirīgi. Padomju laikā lielākā daļa no saražotās produkcijas nonāca vilcienu vagonos, ar kuriem tās nosūtīja uz PSRS. Uz Turīni aizceļoja vairākas tonnas saldū saražoto gotiņu. Protams, tagad uzņēmums ir attīstījies daudz plašāk un produkciju eksportē arī uz daudzām Eiropas valstīm. Ik brīdi uzņēmums attīsta un pilnveido savu produkciju. Tas attiecas gan uz pašu konfekšu ražošanu, gan arī uz iepakojumu dizainu. Saldus gotiņas plašā klāstā piedāvā gotiņas ar visdažādākajām piedevām. Riekstiem, vīnogām, rozīnēm, medu, aprikozēm, kafiju, rumu, sauspuķēm un citām. Arī pieprasījums pēc šī produkta aug ar katru gadu. Konfektes ir safasētas oriģinālos iesaiņojumos ar mākslinieciskiem noformējumiem dekoratīvās kartona un metāla kārbiņās, kas var būt par lielisku dāvanu, gan kā suvenīrs turistiem. Tieši pateicoties gotiņām, saldus tiek dēvēts par saldāko pilsētu Kurzemē.